Šis ir pieci. Šodien pie mums ciemos neviens cits kā Latvijas handbola izlases ilgadējais vārtsargs Helmuts Tihanovs. Sveiks! Sveicens! Jā, kā vispār nokļuva handbolā? Nu, laikam diezgan liela klasika. Vecāku pavadībā ieteica aiziet uz pirmo treniņu. Lai gan pats domāju, ka tas ir volejbols pa ceļam uz treniņu, bet izrādījās, ka tas ir handbols. Jā, arī sāku. Iekriti tīklos, jā, un vai jau bērnībā tevi uzreiz ielika vārtos, vai sāki citā pozīcijā spēlēt? Vārtos nē, vārtos jābūt dulam, lai vārtos stāvētu tajā vecumā, bet līdz, nu, man bija 15 gadu laikam, kad mēs savācāmies Murjāņos, un tad arī bija tā, kad bija vārtsargiem viena pozīcija, un otram vajadzēja vēl vienu. Jā, tā kā iemānīt. Pats pieteicies? Jā, roku pacēli vai? Nu, es mēģināju spītīgi turēties pretī, bet lai paliktu tajā visā apritē un spēlētu handbolu, kas patīk, nu, bija jābūt vārtsargam. Nu, ar laiku bija diezgan okay. Bet, laikam, handbola ir tā, ka vārtsarga pozīcija tā visnetīkamākā, ka tu negribi, lai tev tur ieliek. Nu, es nezinu, šajā vecumā jau ir skaidra lieta, ka vienalga, ja tu spēlē jebkurā pozīcijā un ir jābūt fanātam, bet tajā laikā tas gan, kad varēja vairāk uzmest un izvairīties no tām bumbām mukt projām, tad labāk laukā. Un pēc tam, kad tevi ielika, pavārts, ka mēģināja ir kādā citās pozīcijās vēl uzspēlēt? Nē, nu tad bija nopietni viss ar pilnu jaudu vārtos. Pieminējām jau izlasi, nesen bija divas spēles, pats es bijis ilgadējs pamatvārtsargs un arī bija šajās izšķirošās spēlēs, play-off spēlēs par Baltkrieviju vārtos. Vai ir izdevies tikt pār šiem sāpīgajiem zaudējiem varbūt vienu vārtu līdz pasaules čempionātam? Nu jā, tur vienu vārtu vai nu ielaisti vai iemesti pamaz, ja, tur es vairāk uzskatu, ka tur ir laiks nospēlējis, ja, tur mums īstenībā bija tā pāris sekundes, ja, veiksmīgāk bumbu noturēt un būtu viss kārtībā. Bet vai esam tikuši pāri, nu, grūti spriest, mēs par to uzreiz pēc spēles kaut kā sapratām, ka nav jēga nevienu mocīt, nav ko tur uzdot pārāk daudz un liekus jautājumus, visi to saprata un katrs ir izdzīvojis to laiku. Laiks ir pagājis, nu nezinu, gan jau, ka visiem vēl joprojām atmiņās tas ir un droši vien diezgan ilgi būs. Vai tuvākā nākotnē redz iespēju atkārtot to un pārvarēt to pēdējo soli, to slieksni un tikt pasaules čempionātā pamatturnīrā? Nu, šogad visdrīzāk, ka tas nenotiks, bet tuvākajā laikā es domāju, ka tas viss ir iespējams. Nu, skaidra lieta, kad jātic sev un jāspēlē. Jā, tad arī viss notiek. Kaut ar zaudējumus Baltkrievijai, bet tomēr pēdējā laikā varētu redzēt, ka izlasē ienākuši tāds vairāk pozitīvs vēsums un arī rezultāti ir labāki. Vai tas varētu teikt ir trenera Uģa Vikstrēma pirksts? Nu, Uģim, jā, es varētu salīdzināt, es bijis pie trijiem treneriem. Pirmais bija Andris Gulbis, jā, kas ir tāds PSRS skola, jā, tur viss ir žostka, jā. Tur ne pa labi, ne pa kreisi, tev ir jābūt treniņā, tev ir jāspēlēt, nu, tur nekādas vaļības netika atļautas. Tad nākamais bija Valdis, kas arī nāca no Austrijas, viņš kā latviets tur spēlēja, palika kā treners un tad pārņēma izlasi. Tad sākās tāds pozitīvākas, tāds vēsmas ienāca, ja, ka tur var to, varbūt to atļauties un tā tālāk, viss tā neraustījās, bet nu, jutās brīvāk. Nu, Uģis ir kā trešais mans treners izlasē un te varētu teikt, ka varbūt neteikšu, ka tas ir 100% Uģa nopelns, ja, bet vairāk tā spēlētāji ir pabijuši ārzemēs, visi spēlē profesionālos klubos, kas ir ārzemēs, un tas viss nāk līdzi, un tur nav pa tām lietām vairs jārunā, ko tu var atļauties, ko tu nevar atļauties, un tā tālāk. Tas viss ir nogriezts jau, un viss... Tas jau ir pašsaprotams, un tāpēc visdrīzāk gan tā gaisotne ir laba, gan arī tie rezultāti. Eiropas čempionāta kvalifikācija esam uzsākuši diviem zaudējumiem, Ungāriem un Dāņiem. Šīs spēles gan aizvedījām pēc vairākiem līderiem, tā paša Kristapāna, Jurģa, un vai tas parāda, ka šis cikls tāds varētu teikt ir norakstīts pēc šīm divām spēlēm? Es domāju, ka tas, nu, kā mēs saucam, ko mēs uzskatām par ciklu, ja mēs šīs divas spēles vai šo atlasi tieši, nu,
ir jābūt reāliem. Dāņi un, un Ungāri, neteikšu, kad nav pārvarami, ja, bet nu, visdrīzāk, ka mēs nebūtu otrie grupā. Ja, bet, ja mēs skatāmies nākotnē, gatavojoties uz priekšu, tad, kad būs jau nākamais tas pasaules čempionāts, un tā tālāk šobrīd jau ir, nu, varētu uzskatīt, ka tas ir sagatavošanās posms tam čempionātam. Ja, tāpēc es uzskatu, ka ir ļoti labi, kad ir jauni spēlētāji pieaicināti. Skaidra lieta, kad Dainis turpinās spēlēt. Jautājums, protams, ir par Ģirtu Lienfeldu. Visdrīzāk, ka nē, nu, ja mēs būsim reāli. Nu, Aivis ar droši vien nespēlēs vēl 5 gadus, tāpēc ir laiks jau mēģināt to paaudžu maiņu veicināt jau tagad. Uzskat, ka šis ir tas īstais brīdis? Nu, es uzskatu, jā, gan arī emocionāli, gan arī pēc vecuma skatoties spēlētāju un tās pieredzes, es domāju, ka šis ir īstais brīdis, jā. Izlases gaisa, varētu teikt, sāks no tomēr tā vietējā čempionāta un es tā pasties tām pilsētām, kas ir pārstāvēts handbola čempionātā un salīdzinot ar, piemēram, citiem sportveidiem basketbolā, tie lielie centri koncentrējas Rīga, Ventspils, tur Valmiera, futbolā arī tur Ventspils, Liepāja, bet handbolā tas ir vairākas tādas mazas pilsētas kā Dobele, Vaiņodze, Skrīver, varbūt ar ko varbūt varu izskaidrot šo? Nu, skaidrs, ka handbols nav numur viens Latvijā un ir grūti konkurēt ar basketbolu, futbolu, to pašu hokeju, ja, un ir jāmeklē kaut kādas, nu tās, principā, ko jūs nosaucāt, tās tradicionālās vietas, kur tas handbols vienmēr bijis un, nu, joprojām arī turpinās, ja, un, protams, ka tagad meklē, nu, aktīvi tiek iesaistīti, nu, pārējie reģioni, ja, pilsētas un tā tālāk, spēlēt to pašu mini-handbolu, jaunatni tiek piesaistīti, nu, cik lielā mērā tas nospēlēs kaut kādu lomu nākotnē, nu, to mēs tikai redzēsim. Bet saka, ka tie ir tādi vienkārši vēsturiski izveidojušies tādi centri handbola un tāpēc ar tās... Jā, tā. Jā, un pats šogad pārstāv Celtnieks Rīga komandu, esat otrajā vietā, kā vispār vērtē virslīgas līmeni un spēku samāru starp komandā? Par līmeni ir grūti spriest, jā, to katrs pats droši vien handbolists labi saprot, bet pēdējā laikā ir spēki līdzsvarojušies, izlīdzinājušies, jā, un tāpēc varbūt tā intriga ir un tā ažiotāža ir lielāka nekā, nu, teiksim, 5 gadus atpakaļ. Pievēršoties vārdsarga specifikai, es papētīju, ka handbola mestā bumba var sasniegt 120 līdz pat 150 km stundā. Un tu esi vārdsargs bez aizsargiem. Kā vispār var, nu, tas dulums, kā uznāk un kā var pārvarēt tās bailes, kas vai ir viņas vispār? Bailes noteikti jau vairs nav, bet tas varbūt bērnībā, kad pirmo reizi vārtos iestājies un Džeki sāk normāli gāst pa vārtiem, jo nav viss spēka un tā tālāk, tad jā, varbūt tev sāp, bet tad, kad tu esi jau, nezinu, jau 18, 19, 20 un uz augšu, tu par to vairs nedomā un tas, ka tā bumba lido brīžiem 120, tas no tevis atkarīgs, ar kuru ķermeņu daļu tu viņu atstīsi vai neatstīsi. Jā, un labi, tu izvairīties no 6 metriem nevari, ja tev met pa galvu no visu spēka, tad, nu, droši vien, ka tā bumba trāpīs pa galvu, bet to, nu, tas ir izdzīvots un tas nav nekas tik traģisks šobrīd. Kurš Latvijā stiprākais metējs, kuram ir tas labi stiprākais metiens un no kur tu varbūt labprātāk treniņos izvairītos, nevis atvairīt to viņu metienu, kurš lido, nezinu, šeit Krūšu rajonā vai... Latvijā? Nu, es domāju, ka Kurmēram varētu būt diezgan okay metiens un tas pats Lazdiņš Celtniekā, kurš spēlē. Droši vien, ka vēl kāds jaunais talents ir gatavs pacensties ar viņiem un pierādīt pretējo. Ja. Ik pa laikam redzams, ka pretnieku komanda nomaina vārdsargu pret 7. Laukuma spēlētāju un otram vārdsargam ir iespēja gūt vārtus. Varbūt cik ir bijis tavs rekords un gūt spēlē vārts? Nu, šis ir jauns jauni noteikumi ar šo gadu sākušies un arvien vairāk un vairāk komandas mēģina to izmantot un spēlēt ar 7. Laukuma spēlētāju kā vārdsargu, bet cik, nu, ir tā, ka spēles laikā droši vien kaut kādus 3-4 varētu arī gūt, jā. Nu, ja tur ir pretinieks dullāks, jā, kurš neskaita, cik viņš ir vārdu zaudējis, jā, viņš varētu arī visu spēli tā turpināt, nu, un ja
ja pretinieks vairs, tad var droši vien dešas. Ir sanācis arī gūt vārds, kad pretinieku vārdsargs ir modrībā un skatās uz bumbu un stāv vārtos? Nu, es šad un tad izskrienu laukumā uzspēlēt, tā ka tas nav jaunums priekš manis. Tas vecās jūtas, kad vēl spēlē kā laukumā. Ļoti pat patīk. Runājam par to bumbas ātrumu, zinām, kad hokejā vārdsargiem izsāca aizsarga ekipējums, handbolā vārdsargiem tam ir kaut kāds aizsarga ekipējums, kā es saprotu. Jā, nu tā ir bandāža stabili un bez tās droši vien labāk laukumā neiet. Pārējais principā ceļu sargi, elkoņu sargi, viss pārējais, tas ir tīru sajūtām, ja tas ir nepieciešams, to droši var lietot. Un principā līdz šim kāpēc nelietot, tāpēc, ka tas viss ir nērti un pārāk liels un pārāk biesis. Nu. Mm-hmm. Basketbolā ir soda metiens, bet handbolā 7 metri penalti, jā, šots vai metiens. Soda metiens, tā, jā, nosauksim pareizi. Un, kā vērtē sevi tajā elementā un kā ar ko tas atšķirās varbūt no parastas spēles situācijas? Nu, tas skaidrs nav tas stāsts, ko te hokejisti par laimes spēli un vēl kaut kā un tā tālāk. Tomēr ir diezgan liela nozīme vārdsargam. Droši vien, ka vārdsarga arī izmēram ja, nu, ķermeņa uzbūvē. Ja tu esi divmetrīgs milzis, nu, tad tev ir attiecīgi grūtāk viņam pamest garām. Nu, es nezinu, nu, droši vien tikai uz kaut kādu pieredzi, droši vien uz viltību, bet tā, lai es būtu fenomenāls šajā konkrētajā spēles elementā, nu, es to neteiktu. Vārdsargiem, man liekas, ir soda metienos tā, ka viņi drīkst līdz kaut kādai noteiktajai līnijai tā kā aiziet, nu, kamēr tiek izpildīts metiens, tālāk nevar aiziet, vai ir kaut kāda viltība tiek izmantotas, kad tur tomēr, nezinu, pāris soļus paspērs priekš, kamēr tiesnes neredz. Vai tomēr to baigs skatīt? Tas nav vajadzīgs, jo, jebkurā gadījumā, jau stāvot, tā ir 4 metru līnija, tā ir atzīme. Ja stāvot pat uz 4 metru līnijas, nu, visdrīzāk, kad var pārmest pāri un tu nepaspēsi. Tā ka tur ir jābūt, nu tur ir principā taktiska spēle, tāpatās tā kā futbolā 11 metru sitiens, nu vārdsargs 100% uz reakciju droši vien neatstīs. Viņam ir savu jau iedomāt scenārijs, ja, kur spēlētājs varētu cist un kā viņš tā tālāk. Esam nedaudz parunājuši par handbolu un mēs gribējām pārbaudīt tavu zināšanas handbolā, tā kā uzdosim to tāds diezgan vienkāršs 5 jautājums. Es domāju, ka gan jau zinās gan visiem atbildes. Tad pirmais, vai zini, kāds ir handbola laukuma lielums bez apdožu variantiem? Jā, 23-40. Protams, kā gan dovaru, man liekas, var nezināt, tu katru savu sportu veidu patriotu tomēr zinās. Tieši tā. Vēl viens iesildošais, kurš no šiem soda veidiem handbolā nepastāv? 5 minūšu noraidījums, dzeltenā kartī, 2 minūšu noraidījums, sarkanā kartī. Pirmais variants, 5 minūtes. Jā, nepārsteidzām, jā. Jā, nepamēģini tu. Kurā valstī tika uzrakstīti pirmie modernā handbola noteikumi 1906. Gadā? Dānija, Zviedrija, Vācija vai Norvēģija? Likšu uz Dāniju. Tieši tā. Šī laikam pārāk iegūtas. Minējums, nu tāds grūtāks, kura valsts uzvarēja 2003. Gada pasaules čempionātā handbolā? Francija, Vācija, Horvātija, Spānija. Trešajā gadā. Pasen, jā, 13 gadā. Cik mums laiks ir? Nu, jāatbild. Nav okay. Zvans draugam nekāds. Likšu uz Horvātiem. Pareizi atbildi. 80% jau tu zini par handbolu, vai zinās visus 100 pēdējais jautājums. Tāds, nu, es nezinu, vai zinās. Vai tu zini, kas ir Babakars Fals? Es tev iedošu variants. Nu, dod. Vai viņš ir šī brīža Eiropas handbola federācijas prezidents, vai viņš ir Itālijas izlases treneris, vai viņš ir handbola aizsācējs Āfrikā, vai viņš ir amerikāņu handbolists? Vēlreiz to vārdu uzvārdu. Babakars Fals. Eiropas handbola federācijas prezidents, Itālijas izlases treneris. Lai iet Itālijas treneris. Handbola aizsācējs Āfrikā, amerikāņu handbolists. Itālijas treneris. Lai iet. Šoreiz nebūs pareizi, tas tam ir handbola aizsācējs Āfrikā. Jo. Tā kā mēs tev pasludinām, ka 80% handbola savu sporta veidu pārzinēja, tā kā nedaudz vēl ir kur augt. Jā, vēl jāpamācās, jāpastudē grāmatas, bet paldies tiešām, ka atnāci, veltīs savu laiku un turpināsim arī sekot handbolam turpmāk. Nu, paldies. Un vēl tiešām izlasēt, pārvarēt to soli un tikt pasaules čempionātā. Paldies jums. Tu klausies 5 LV.